Par šahed droniem šodien daudz runu arī rumāņu medijos. Izskan ziņas, ka aizvadītajā nogalē valsts teritorijā varētu būt ielidojuši pat divi droni. Vienu no tiem naktī uz svētdienu izsakoja F-16 iznīcinātāji, un tā ietekmes zona tiek lēsta netālu no pierobežas ciemata Peripravas. Bet Ukraina ziņo, ka tās robežu pārlidojis vēl viens drons, kurš arī iespējams nogāzies Rumānijā, bet kura atlūzas vēl nav atrastas. Rumānija veic izmeklēšanu. Naktī Rumānijā tika ne tikai pacelti iznīcinātāji, bet arī brīdināti divus karto reģionu iedzīvotāji. Tā kā šādi incidenti valstī nav retums, brīdinājumi par uzbrukumiem netālu no Ukrainas robežas tiek izsūtīti regulāri. Gaisa telpas pārkāpumi notikuši laikā, kad Krievija veikusi uzbrukumus civilajai un ostu infrastruktūrai Ukrainā pie Donavas upes. Rumānija aicinājusi šos uzbrukumus pārtraukt, norādot, ka tie eskalē situāciju arī NATO pierobežā. Bukarestē ir tiešā saziņā ar aliansi, kura notikušajam arī paudusi publisku nosodījumu. Šādās reizēs gan NATO cenšas uzsvērt, ka Krievijas dronu mērķis nav bijusi alianses teritorija. NATO nosoda Krievijas pārkāpumus Rumānijas gaisa telpā. Kaut arī mums nav informācijas par mērķtiecīgu uzbrukumu alianses valstīm, šādi notikumi ir bezatbildīgi un potenciāli bīstami. Kopš Krievijas pilnamēroga iebrukuma Ukrainā, Rumānijā, kurā ir pietiekami gara robeža ar Ukrainu, Krievu dronu atlūzas nokritušas vairākkārt, iepriekšējo reizi jūlijā. Rumānijas parlamentā plāno diskutēt par iespējām notriekt dronus, kas ielidojuši valsts gaisa telpā miera laikā. Tikmēr Kijeva gaisa telpas pārkāpumus nosaukusi par skarbu atgādinājumu tam, ka Krievijas agresīvās darbības neaprobežojas tikai ar Ukrainu. Paula Markusa, Latvijas televīzija.